daļa fināla spēle savā laukumā Liepāja. Pagaidām vadībā plus 13. Kalmbala nerealizē 2 sodmetienus, bet arī Liepājniekiem neizdodas aizklūtības grozu apakšai. Nesportiskā piezīme sitiens ar Elkonu un te ir Kaspars Kalmbala. Vismaz Ulis Kalmans rāda, ka jāsūt vispār ārā no laukuma. Redzot, atkārtot Džonsons saņēma sitienu ar Elkonu. Skaidrs, ka piezīme Kalmbalam. Skat, mēs atkārtot vai redzēsim. Kalmbala skrien. Kalmbala apstājās. Nu, nezinu, kā jūs cienījam basketbola draugi, bet nu es būtu vienis prātis. Abas rokas gaisā un Kalmbalam spēle ir jāpamat. Tā šāda darbība ir viennozīmīga. Nesportisko piezīmi tiesneši tomēr